Esiet sveicināti, cienījamie Rīga radio klausītāji, tāpat arī skatītāji, pienākusi 4. Diena, pienākuši 19.00. Pienācis brīdis, jā, jau kuro nedēļu pēc kārtas nedaudz dziļāk ieskatīties un ieklausīties tajā, kas notiek mūziķu virtuvē. Šodien, kā jau dzirdējāt, informācijā pulkstens 8:00 uz skatuves, uz Rīga radio koncerta sesijas skatuves, pats Dzels Vilks. Šobrīd atrodamies pie koncerta sesiju norises telpas. Ar mani kopā Sandra. Sveiks, Sandra! Sveiki! Kāda pašajūta? Es dzirdēju, ka Dzels Vilks ir tava favorīta pavisam noteikti. Ļoti labi pašajūta. Esmu priecīga šeit būt un klausīties viņus tieši šobrīd. Kur ir tava mīļākā kompozīcija? Oranžie mati. Kāpēc tev nav oranžu matu? Kādreiz bija. Viss izaugusi liela, vairs nav. Jā, nu skatīsimies, iespējams, pēc šī vakara koncerta, tad jau iespējams atkal būs. Jā, noteikti. Palieciet kopā ar mums 94,5 MHz vai vietnē www.riga.radio.lv un sekojiet līdzi, klausieties un baudiet. Esiet sveicināti, cienījamie klausītāji, tāpat arī skatītāji. Lūk, te nu mēs arī visi esam, variet vērot mūsu darbībā un sarunās video tiešraidē vietnē www.riga.radio.lv vai palieciet uz viņa 94,5 FM. Lūk, kopā ar Dzels Vilku, ar pašu Dzels Vilku, tāpat arī ar Anitu Intaiti. Šeit nu ir Juris, Kārlis, Kaspars, Mārcis un Anita. Labvakar! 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 Wow, tāds šoks nedaudz. Mārcim vismaz noteikti. Jā, lielais šoks. Prieks jūs visu šeit redzēt. Šovakar prieks būs dzirdēt arī pēc stundas, pēc mazākās stundas, uz Rīga radio koncerta sesijas skatuves. Un Dzels Vilks patiešām no Dzels un gal galā nekurš katrs ir tik sens un viets. 22 gadi pagājuši. Vai vispār pašā sākumā varējāt iedomāties, ka tas viss būs tik ilgs un tik globāli patīkams pasākums? Tā rati, kurš ir tik vecs. Jā, jā, tā ir. Man visiem tie sākumi bijuši dažādi, līdz to tas jautājums ir jāadresē katram atsevišķi ar to laiku nobīdi. Un viss ātrāk varētu Kāvinu prasīt, viņš varētu ātrāk atcerēties, kā bija tā, kā bija sākums. Kā bija sākums? Ar mani jau nebija sākums. Nu, bet tavs sākums. Tevi bija. Mans sākums jau nav sens, tas tikai 5 gadi. Es jau... Tā attiecībām 5 gadi ilgi. Tad jā. Tev būs 50 5 gadiem, tā nemētāsies. Kā tad bija pašā sākumā, kad tu atnāci? 2008. Gads laikam. Paigi interesanti. Man bija laikam tikko kā 19 gadi palikuši. Tur tiec tādā, tieksim, dzīvē iekšā. Tu esi ar grupu, kas Latvijā, nu, zinām. Brauc ar busiņu. Populāri. Brauc ar busu visādi piedzīvojumi. Tie pazīst cilvēkus, pa kuriem tev varbūt sākumā bijis pavisam cits priekšstats. Un tad, piemēram, vairāk iepazīst gan Mārci, gan Juri, gan Kasparu. Katra kaut kādas īpatnības, katra kaut kādas intereses, tas tā liek aizdomāties, un tev tā jāmācās ar to ir, teiksim, nu, sadzīvot. Jā, tam īpatnībām. Jāgoties, jā, jo tas ir, nu, stipri savādāk, kā tu esi dzīvojis, varbūt, nu, līdz tam. Gal galā iepazīst viņus arī muzikāli. Nu, muzikāli, jā, tas arī. Tas mazākais jau šajā gadījumā, to jau ir prieks. Dzīvot grupā, tas galvenais ir tās attiecības, tā attiecību sistēma. Attiecība putra. Putra, jā. Un Rūt citējot, jāsaka, tā ir mūsu attiecība putra, kas mūs vieno. Kā tad ir ar tevi, Juri, pašā sākumā? Pats svaigais Dzels Vilks. Kāda bija tā sajūta? Vai tu domāji, ka pēc 20 gadiem, pēc 22 gadiem? Es varētu minēt tā, ka cilvēkam ir 21, viņš noteikti nedomā, ka viņš nodzīvos līdz 31. Ka viņam ir 31, viņš nu baigi nav pārliecināts, ka viņš tiks līdz 41. Es uzticu visiem tiem jau garām un līdz to daudz neko neatceros par sākumu. Par to arī daudz neņemos un nedomāju par to. Tas vienkārši ir bijis un ir feini redzēt kādu vecu videoklipu nostīties. Tātad YouTube jau apsīties to The Lair, kur vēl es esmu
garu matu īpašnieks un ir jautri vienkārši. Tas bija fejns laiks un tagad ir fejns laiks. Nav tā kā tagad ir kaut kas tāds īpašs vai tad nebija īpašs. Bēdas. Jā, īpašās bēdas tās vai šitās vai prieki. Vienkārši laiks iet un tu esi tajā laikā un viss tev tā kā notiek un tu ietekmē laiku varbūt nedaudz. Nu, jā, pavisam noteikti. Kā ar pārējiem mācim? Man jau tas tāds starpgadījums vienkārši. Es no sākuma spēlēju grupā apēdājis. Tad man bija sarkana mati. Es mācēju taisni sist un nospēlēt vienu taisnu brēku. Tanī laikā Juris spēlēja ar Andri Vilsānu grupā Sex Machine. Un mums ļoti daudz bungas gāja no sampleru un vajadzēja viņus dublēt. Laikam es derēju dēļ tās frizūras. Apakšbiksēs spēlē. Jā, es biju diezgan, nu... Man nebija galvas skatuves. Un Andris teica, šitā, jā, jā, un vēl vairāk izdarīšu. Viņš bija tik petārdu un tas pārliecināja. Tad jau automātiski arī, cik mēs kaut gadu spēlējām Sex Machine vēl pēc tam. Tad jau automātiski kaut kā tā. Kasparu neatstāsim novērtā, padalies par sākotnējām sajūtām toreiz. Tu vēl bija trakumā. Jā, tas bija trakumā. Mēs diezgan dīvaini sākām to karjeru īstenībā Vācijā. Viņam bija tieši tāds paši mates, viņi satika uz ielas. Vienīgi viņam bija akardeons rokā. Jā. Viņam bija indiāņu jaka un spāles galvā tās. Man izrādījās piemānīgi, tā nebija indiāņu jaka, bet indieši. Teorētiski. Bet pārdeva indiāns. Jā, pārdeva indiāns un jā. Un atbrauc uz Latviju un skaties tur ražots indiāns. Un viņš, atceit, saka, mans cilts viedri, tu esi maz vai kaisīgi. Brīsnībā Kasparam ir viens īsts indiāna meitenes mati. Skalps, viņa apmērījās skalpi, bet šitāds ir. Tāds ir gadījums, jā. Kā ir? Nu, tu kā? Es aizmirstu, es gribēju to ciltu piesaukt. Tie bija Čirikau, no Čirikavām viņi bija. Čirikav indiānieti apmainījās. Paņēma nogriez Kasparam un tādu tuteru viņi bija atnākusi. O, tas bija baigi. Nost un atdeva Kasparam savus arī. Ja tu griezi pats. Es nogriezu, jā, viņi man somā ir. Jā, somā līdzi ir tagad. Čirikau mati šeit pat. Jā, nu viss mainās, kaut kas paņemās līdzi. Nu tā laika mums diezgan tā jūcīgi iet. Kā ir, lūk, ar to laiku, vai laikam ritot esat paši piefiksējuši, kā aug jūsu mūzika un paši tā līdzi, vai varbūt mēdzat salīdzināt, kā jūs izklausījāties toreiz un kā ir šobrīd? Vienmēr ir ļoti interesanti paklausīties vecos ieraksts un viens no albumiem, kā viņš, lai arī tu būtu ar mani, jā, saucās. To cik viņam gadi jau ļoti daudz. 12. Jā, atceries viņu uzliekot. Tu jūti ļoti lielu to atšķirību, kā tagad mūzika skan, bet nevienā mirklī neliekās, ka būtu kaut kas darīts nepareizi. Vai vienkārši tādī mirklī tu sajūties tā. Bet tiešām, jā, nevarētu teikt, ka tas bija izklausītos kaut kā vecmodīgi varbūt. Kā ir ar Juri, ar tavām domām? Es baigi bieži neatgriežos pie saknēm, tā kā rakņauties pa veciem ierakstiem, vienkārši viņu zinu un priecājos. Un tas man dod iespēju atgriezties tajā laikā, tas kā reizēm tu ej un sajūti kaut kādu smaržu. Un tas tā, kad atgādini bērnību, un es tā kā laika mašīna tev pagriežu otrādāk. Un tas pats ar mūziku, nu, es baigi bieži necenšos klausīties kaut kā 93. Gada tos ieraksts. Bet, ka es viņu dzirdu, man tā kā elektrība ir un fēnu sajūtu. Bet es tā nedomāju, vai tas bija labi, vai tas bija slikti, vai būt labāk tomēr jau sākumā sāk spēlēt šlāģeru un normāli laist pa balītēm. Tā es, nē. Viss baigi vienkārši bijis. Un tas ceļš, pa kur tu esi gājis, un mēs visi kopā, un tas ir forši. Bet atgriežoties tagad vismaz pie kaut nedaudz nesenam notikumiem, 12. Studijas albums, kas starp citu vadzīts arī par aizvadītā gada labāko roka albumu. Kādas ir pašu emocijas un sajūtas par padarīto? Tur ir tik ļoti grūti par to runāt, jo redz, tas ir tik ilgi perināts un no to ir strādāts, un tad ir tāda frustrācija notiek un visādas lietas, vai ne, un
un sarunas ar pārējiem. Un... Atšais bija baigi pēnis albums. Nu, tas bija no sākuma izrāde paši. Mēs radījām izrādi kopā ar laimīgiem dejotājiem Dzīvnieks pilsētā. Pēc tam tas nonāca līdz albumam. Man bija ļoti interesanti, jo teksti šoreiz bija tā, ka savādāk nekā iepriekš rakstīju. Un vispār tas viss ir izvērties tā, ka tā mūzika ir... Tas viens no albumiem, ko es tad varu klausīties biežāk nekā vienreiz gadā. Ne patīk. Patīk un tā. Vai ir bieži tā, ka jūs ierakstiet albumu, pēc tam katrs klausās viņu savās mājās un kāds padomā, nē, te vajadzēja tā īstenībā? Varbūt. Tā vienmēr ir. Bet man nav. Ne tā iemiksētas ģitāras vai... Tas ir aiz muguras, tas viss tā tējas priekš un viss tas lai paliek. Ir bijis tā, mums ir viens tāds meiteni ieraksts, kas izklausās, tā kā viņš ietcer kaut kādu, nu to, nu bija tāda veids mašīna Rīgas, tā ceļot, ka tas ierakstā, balss tad iedziedāts nevarīgi, nu varētu tomēr tagad mēs ar tā spēlēm izdarīt. Bet klausies to, tu esi nonācis tajā laikā, kad tas bija. Kad tas rādās, tad viņš arī tās bija, nu tas stāsts ir tāds. Nu, arī bija tas ļurīgs. Jā, tas stāsts ir tāds viss. Tas jau arī bija kurā gadījumā visiem, tā vienkārši arī jānovelk, ir jāieslēdz tā foka, tas beidzās un jāpieņem lēmumu. Jo tā jau ar albumu mūžīgi priekš rakstīt. Jo tāds tas ir, un tur tas ir, kāda mēs esam bieži tajā laikā, un tas noķēra tā sajūta. Un man liekas, ka tie, kas ir piedzīvojuši savu pirmo attiecību, klausoties šo mūziku vai kaut kā tam līdzīgi, viņiem uzliks jauno ieraksts, kur būs baigi pretīs un kaut kā baigi viss izdarīts. Viņi kas, tas nav īsti, tas nav pareizi. Nu, tas tā mākslē. Nav cilvēciskās efekts, jā. Kaut kā tā. Jā. Par tituliem turpinot, Latvijas mūzikas gada balva. Vai pašiem bija pārsteigums un kā vispār jūs vērtējat to visu ceremoniālo? Tas bija divus gadus atpakaļ, mēs dabūjām. Jā. Šitā gada nedabūju. Tas bija, mēs šo gadu nedabūju. Nebija, nebija. Mēs nākošu diezgā. Nebija uz ko dabūt. Bet kā mēs vērtējam vispār balvu? Vispār balvas pasniegšanu? Ja kā tu domā? Tu domā, vai mums tas bija pārsteigums vispār, ka mēs viņam balvu? Jā, tas vienmēr ir pārsteigums, tad vienmēr visi gaida muzikanti, kaut vai viņi saka, viņi negaida. Es domāju, ka visiem tas baigi svarīgi, jo tā ir svarīgākais notikums. Nu, kā tā balvas pasniegšana ieraksta gada balvas. Nu, nekas jau cits nav. Cits nav, jā. Un to dabūt vienmēr ir patīkami, ka es... Dabūt to balvu un šampāniešu turētāju. Jā. Nē, nu, tas par to materiālo pusi, bet tas kaut kāds emocionāls gandarījums noteikti ir uz īsu brīdi, protams, tikai, bet viņš ir... Pats lielākais mums bija, laikam, toreiz, ka pirmoreiz dabūjām. Tas bija daudz gadus apskaļ par oranžiem matiem un par to... Balerīnu. Nē. Tas bija pats pirmais oranžu matu pa manās mājās sieviešu, tas bija pa disku, pa dziesu, tas bija tāds. Tas bija tāds. Balerīnu un vēl kaut kas bija. Jā, mums diezgan daudz ir. Arī par ujā ir balva. Tas viss ir patīkams. Balvas, ko saņem, nezinu, kaut kur pa mājām. Vienreiz mēs nedabūjām balvu, tā gan mēs bijām diezgan dusmīgi. Bet daudzreiz neesam dabūši balvas. Bet viss tās balvas, bet kas bija, bet kur tiešām bija pārsteigums, tas ir pagājušo gadu. Kas mikrofona, kaut kāda aptauja bija, uz vienu gadu bija atjaunusies. Un viņi deva tādu. Kaut kādu tādu pākstīt vai kaut kādu baigot kaut kādu kaut kas. Nē, tāds... Bet mēs sēdējām un tiešām nezināja neko. Visi zināja, bet mēs nezinājām. Mēs beigās dabūjām ar viņu tik daudz labākā dziesma. Nevis vairāk spēlētākā dziesma. Vairāk spēlētākā. Mēs sēžam un visi tie draugi, kas sēž muzikanti apkārt, visi iet un samazinās tas ploks. Jau trešie, jau vairāk nav kur tālāk iet. Jā, tur pat nebija balsošana. Jā. Tikšu visiem patīkam dabūt dāvanas, negaidīt sūtījumu no ārzemēm, nu kaut kādu paciņu, bankas pārvedumu, kas nav gaidīts. Viss cilvēki dar priecīgi un patīkam. Varētu atstāt savas adreses, un tad mums varētu visi, kas skatās ar dāvanas. Labas atlīs pie doktora teikt. Nu, pienāk. Viss priecājās taču par to. Labdien visiem. Galā vissvarīgāko balvu dabū un klausītāji. Balva ir kompozīcijas, albumi, lai tad skan Rīga Radio ēterā viena no Dzelzs Vilka kompozīcijām. Viņa grib tik daudz. Esam atpakaļ tiešajā ēterā gan jūsu radio uztvērējos, gan tīmekļu vietnē www.rīga-radio.lv. Turpinam sarunu ar Dzelzs Vilku. Esat izbraukājuši pusi pasaules, kur nu vēl Latviju. Kur pašiem ir tā, ka
visvairāk gribās vienmēr atgriezties, kur vislabāk patīk uzstāties un kur gal galā ir tā, tā jūsuprāt, tā īstā dzelzs vilka publika? Tāda visīstākā jau ir droši vien šeit pat mājās. Bet viena daļa ir arī tur aiz Lamanš. Bet izbraukums vienmēr ir paticis, jā. Tas ir kā... Nesen bijām, jā. Nesen kā bijām izbraukuši, jā. Nesen bijām uz Angliju izbraucāt. Jā. Kā bija tur? Ļoti jauki, sirsnīgi uzņēma. Un mums parasti patīk arī ne tikai koncertēt, bet arī atpūsties. Šur tur paceļot. Un tas ir tas... Apziņas ceļojumi dažādi. Apziņas ceļojumi, jā, un visā kalnos ceļojumi. Un tas ir tas foršais, kas ir mums, kad mēs varam braukt spēlēt. Lielis koncerts, piemēram, tie cilvēki, domāju, grib to, ja viņi atnāk, viņi grib to dabūt, jo viņi nedabū katru dienu. Tā līdziedāšana un dzīvošana līdzi baigi tāda emocionāla. Tā tev arī, bet nu, tas visādi ir. Tur ir fēņi. Tad te fēņi koncerti trīs bija. Viens bija tādā, Mansfieldā bija. Jā. Latviešiem pašiem savus latviešu tas klubs un krogs. Mākslas tāda kafēnīca. Mākslas tāda kafēnīca. Fotografēja izstāt bija. Tu spēlē kaut kādā kokuru šitā te, bet viss tas baigi. Tas ir tas piesātinājums emociju bija baigi fēns. Jums ir pāris ķibeles arī bija, cik varēja sakot līdz sociportālos pēc bildēm. Autiņš noplīs kaut kur ceļa vidū. Tur... Nu, tā ir tikai riepa. Vienkārši spāņi. Nu, nedaudz vairāk kā 140 km stundā pārplīs riepa. Viss sēža, viss normāli. Nu. Viss sēža it kā pārāk. Uzcāp zivi. Nedrīkst paši mainīt riepa arī. Mēs jau gribējām, bet tad bija jāgaida speciāli dienas. Spēcdienas. Anita šodien tāda klusa. Par sadarbībām tad arī parunāsim, par skaņas piesātināšanu un atsvaidzināšanu. Kompozīcija tu būsi pirmā kopā ar Anitu. Kā un kāpēc tieši Anita? Jā, tam visam ir garāka drusku vēstu, ne tikai šī pirmā dziesma, jo šai savienībā ir sarauks krustēvs, ja? Tas ir Kaspars Upiciers. Viņš mūs tā kā savedējis. Un viņam ir diezgan trāpīgi acis, pat nevis diezgan, bet ir trāpīgi acis, un mēs tā kā, mēs spēlējām no sākuma kopā, un tā druski iemēģinājām. Mēs Kānīt mums... vēl piedalījies ne šovā, ka mēs... Jā, un mēs tā kā uzspēlējām tur kopā, bija, un tur tas darbūt. Bija tāds brīdis, un kad bija tā dziesma Raulijam, tad ko te citu, un tad Anita dziesma. Pareizi, tāpat. Jā, man bija ļoti liels pārsteigums, vienkārši Rozā. No rīta kaut ko čilojos, daros, strādājos, pēkšņi zvana telefons. Čau, te Jūras Kalkuls, tu atceries mani? Es tā, jā, es domāju, pilnīgā šokā, es domāju, kādā sakrās. Un mums te jauna dziesma top un tā. Es, protams, jā, ļoti priecīgi piekrītu, jo, nu, ar dzelsu ļoti, ļoti forši spēlēt. Tā kā es arī, nu, principā esmu, es neteikšu, ka uzaugusi, jā, ar mūziku, bet es esmu diezgan daudz arī klausījis, esmu arī koncerts agrāk gājis, tad man tāda, nu, viņa mūzika arī tuva. Jā, jā. Un tas, protams, tāds forši. Cik kompozīcijas jūs šokar kopā izpildīsiet? Četras. Jā. Varam sagaidīt. Pēc tāds astoņos jau sākums. Ne tikai cilvēkos, arī instrumentos ir savs skanējums un spēks. Kādu brendu, tehniku un instrumentus jūs izmantojat? Kam dodat priekšroku un kāpēc? Jautājums tā vai skaņē? Nē, es tur redzēju, jo Rickenbacker, jā. Tāds aparāts. Kāpēc tie instrumenti, kas jums ir jums? Nu, instruments, tā kā, ja mūzika ir tā kā tāds, tā kā valoda, ar ko tu sarunājies, nu, vismaz iedomāt sarunājies ar skatītāju, tad instruments tā kā ir tāds, tā kā līdzeklis, ko tu veic to sarunu, un katru reizi paņemot citu instrumentu, viņš runā savādāk. Tas pats uz rakstot dziesmi, ja, tāpēc ir tik daudz ģitāras mājās, jo katru, nu, paņemot citu instrumentu, tas, ko tu dari, ir savādāk.
kāpēc ar tā ir, un līdz to, ka tu tik daudz to darbojies, tu kļūsti par tādu bišķiņu frīku, tu interesējies, tu sēdi, tu esi veikaliem vai vienkārši kur brauc, mēģini to, mēģini šo, tādus tādas lietas, un tas viss ir mēģini pielietot, tā, kad tu spēlē. Nu, tāds ir tā, mēs esam reizēm nonākuši pie interesantiem sadiem atklājumiem, tā kā mēs sākām nodarboties ar tautas dziesmu atjauninošanu, ne, bet nu, tā kā pielāgošanu vai izmantošanu mūsu muzikā, tad atklājām, ka mēs sākam spēlēt andolīnus, akordeons un visādas citas lietas. Un tas tā bagātina pašu un arī, nu, saka, tā kā valoda tā ir, tad viņi kļūst tā kā tad biezāk vai kā, nu, jā. Tad būtībā atbildot uz jautājumu, jūs izvēle. Mēs izvēlamies, pateikšu, es izvēlos. Es izvēlos pīvei. Man patīk baritona ģitāras, ja baig garais grīvs, man gars lūkas. Jā, tad es izvēlos Fenderu. Fenders Jago. Jā. Tad tu vari teikt, ka tā ir jaunas lieta. Nē. Nē? Nepieciešamība. Un, tas ir tā kā mēs skaspa brocām. Nu, tev ir tā paleta krāsu, tā kā māksliniekam. Tev ir skaņa paleta, ko tu dzirdi sevi vai kaut kā. Un tad tu meklē tieši to paletu. Un tieši to izmanto. Pat reiz ir problēma šodien, jo mūsu patstāvīgā palēs stāv joprojām Anglijā. Mēs aizsūtījām viņus koncertiem, viņi atbrauks apakaļ. Mēs šoreiz nespēlējam uz saviem pamata instrumentiem. Tas ir mums ir rezervīti uz skatuves, kas stāv mājās vienkārši, bet tas nav tieši tas, ko mēs spēlējam. Tā kā skaņa nebūs 100% kā viņi ir koncertot. Nu, tu īstenībā nu jau sāk bišķiņ tādu palikt tāds fleksiblāks tas modēls, jo... Viens bija gan Rolands, jā, kas varētu attiekties uz tavu skaņu, tas man arī 10 gadus, 15 nokalpoja pirms nesen beidz to pastāvēšanu, un tad tur ir mainījušies īstenībā ļoti daudz. Viņš iztecēja uz skatūs, viņam sāka rozē šķidrums secēt ārā. Nu, taustiņi. Nu, tāds kinematogrāfisks skats. Spēlēja un lēnām sāk rozā tāds pils. No sākuma Kaspars domāja, ka bērni tapiši līmi salējuši iekšā. bet izrādījās, ka tomēr nē. Bet bija defekts efektā? Nu nebija. Nebija tikai defekts un beidzās apēc. Kā mēs viņu atpazinām pēc tām Rolanda klavieriem, tagad viņi stāv. Es Kaspars saka, tu spēlēji vai kas tu spēlēji? Nu, ir reizēm, kad tu zini. Vienalga, tu neredzi, kurš spēlē, bet tu pēc tā, kā viņa te pirks citās pret taustiņiem, nu kā tā, zin, ka viņš to dara. Un tādi, ko bijuši, kad tas sabruka, tas labais, leģendārais āparās, reizam vienkārši, vai tas ir viņš, vai tas nav viņš? Nu, tas ir viens, kas tiek izmantots, it kā no pamata, jo to laiku, to instrumentu skaņu vajag grūti laikam acīm redzot, ir šobrīd atkārtot, bet tās pārējās nianses, tas ir kā ļoti maināms lietas. Un viņas ir tik daudz, un tu var izvēlēties, un reizēm ir tā, kad ierakstot albumu, vairāk tie klājumi tiek izdarīti no viena aparāta, bet koncertā mums bija viens tāds uzstādījums vienlaika, ka jāieraksta ir tas, ko tu reāli arī spēlē. Bet tad, kad mēs pēdējā albumā sākām diezgan daudz eksperimentēt un klāt virsū daudz jau trekus, tur jau ir 8 sintezātori ceļi, teiksim, kas ir no viena. Nu, ok, tad ko darīt dzīvajā, tad mums jāsāk kaut kas domāt. Ir bijuši tādi tautas muzikas koncerti, kur ir stāv 4 keyboardu skatos, bet rock koncertā ir 2 tikai. Tas ir kuriozi diezgan. Jā, mūsdienas un gal galā daudz iespējas, daudz dažādas konfigurācijas. Bet, kā tu domāji? Nu, variācijas daudz. Variācijas daudz. Nu, mūsdienās ir vairāk variācijas nekā bija kādreiz. Kādreiz priecājās par to Junonu vai kas ir tās un Urāls rokās un viss forši. Bet zina, ar gadiem, kad nonāk līdz, jau zina, kā vajadzētu būt un kā tam būtu pareizāk jāskan. Nu, apmēram tāds ceļš uz to, kā zināt, kā vajadzētu būt un tam jābūt tā. Nu, tas nav tā, ka jebkur tu ies veikalā, viņam ir ļoti daudz sarkanas pogas un tas ok būs. Nu, tā nav. Nē, tu plāns, ka filmā labi izskatās. Nu, jā. Pievērzīsimies nedaudz citu cilvēku mūzikai. Ir taču jums katram vismaz viens kāds pašmāju favorīti izpildītājs. Vēl vairāk. Ideāli. Kas cieņa? Baigi daudz kā. Un zin kā, ir tā, ka tu par to nedomā. Un, nu, par to, ka tu daudz ko esi dzirdējis, un es tevi patīc un uzrunājis, un es laiks pagājis. Un tagad vajadzēja kaut playlistu veidot, un es tā kā... Klausījos arī diezgan daudz tādu mūziku, kas ir bijis latviešu, un tagad
Nu, tāds leģendārs lietas, nu, tas ir Inokentijas māpas, nu, man patīk, pašam ļoti patīk, un man vienkārši draugs arī Gundars Rūlis un LSP ļoti patīk, un visāds tiec, kur Renārs nejautā spēlē 90. Gadu sākumā, man ļoti patīk, es tad klausījos bija kaut kā, kas tā dziesma bija, spārni, lai? Salauts spārni. Salauts spārni, baigi fetni bija, es aizvakar klausījos. Ar to arī bija interesanti, arī, jā, ļoti interesantas idejas bija. Nebija tik daudz iespējas, katram arī bija MacBooks. Darīja visu to, kas bija pieejams, vairāk strādāja šita kaut kas. Mm-hmm. Jā, un tādas lietas. Man pat baigi bija pārsteidošo. Man viss nenosauks, bet tagad baigi daudz ir labas mūzikas un labi tekstu arī. Un tā kā... Bet tu domāji no populārās mūzikas? Nē, absolūti nē. Jā, tā kā... Ir reizēm tāds apgalvojums, ka te nekā nav, vai tad es tam nezinu, totāli nepiekļu. Feina. Šis tagad vispār ļoti daudz jauniešu spēlē. Jauniešu spēlē daudz visos laikos, bet tā kā es tieši domāju par to, ka nu, teksts savienojums un mūzika tā kā tāds tev uzrunā un uzrunā caur laiku pēc tam vēl. Un, tā kā grupa Židrūns un šņāca šosē, un tu jūti kā šosē šņāca, ka viņi dzīvi. Ja arī nu, leģendāras grupas baloši par nu, pagalbu. Es nokļūstu koncertā un nesaprotu, kas tur notiek, bet kaut kāds tas šarms un tie teksti un tas viss fantastika. Atgriežoties pie koncertiem, vai ir kādi ierasti rituāli pirms tam, vai tieši pretēji, varbūt jums ir sarunāts pirms koncerta, alus nē? Nē, mums nav tāds rituāli, nē. Bet, zikā, mums agrāk bija vairāk rituāli, bet tagad, ko šeit parādījušies visā tās kastas, kurās visi lūrtas. Nē, man nav, tā, jā, viņiem ir. Mums tā divi ir rituāli, kā mēs brausam uz soundchecku, tas varētu būt tādu veidu. Jo, nu, es pieļauju, ka ir grupas, kas nu, varbūt jā, mēs braucam. Punktuāli nebrauc laicīgi, varbūt brauc pēdējā brīdī, vai kā, bet mēs parasti ļoti laicīgi. Jā, tā kā jaunā tas... grupa, vienmēr esam visu laicīgi. Mēs esam jauni. Jā, mums patīk būt nu, tajā punktā šādi. Un tad biežāk vai ātrāk vai vēlāk mēs nokļūstam, bet mums patīk būt gatavi spēlēt. Mums patīk spēlēt. Es vakar nakti spēlējām. Nāpi no rīta atvēra acis, jau brauc šeit, tā esi skaņa. Rītdienā, rīt, nāk tā kā. Parī, tā kā. Mēs laiku spēlējums, tas, ar ko mēs elpojam, ka mēs arī kustamies. Mums rīt jābrauc no rīta, lai mēs varam skinokali iet. Mēs bijām šodien uz filmu. Jā, mēs bijām tāpat netālu filmu, jā. Trans, jā. Transā. Transā. Aizvedi jūs citā pasaulē. Aizvedi, jā. Mēs vēl neesam atnākuši. Rītis vēl no atnāca, mēs skaņu inženieris. Ceļā vēl tikai. Kaut kur sem apziņu un apziņu meklēt. Klau, tuvākie koncerti, protams, jā, šovakar, 8. Vakarā šeit. Rītdien ir Rīgas rokkafēnīcā, parīt ir Valmierā. Valmierā. Valmierā, vienkārši Valmierā nav tik liela, jūs atradīsiet, kur mēs esam. Čilins, Čilins. Čilins, jā, pareizi, Valmierā, Čilinā būs. Cikos tur sākās? Ui, man liekas, ka 12. Vai 11. 11. Droši vien jau 11. 11. Čilinā, jā. Uzmeklējiet socportālos, cienīmē klausītājs skatītāji. Mūsu mājaslapā ir, droši vien, bet mēs jau pat šās migājušiem. Jā. Nu, ja nav mājaslapā, tad draugos vai Facebookā. Kā ir ar nedaudz tālākiem plāniem? Varbūt briest kaut kas īpašs, ko var pačukstēt? Divas jau ir ideja par... Nē, daudz mūzikas, mūzikas albumu mēs rakstīsim. Tad mēs gājuši esam kā, ceļā uz to, lai uzsāka to darīt, bet brūs laika mums tad jābrauc uz Angliju, tad jānāk pie jums ir. Neviens neliek mieras. Visam darīšanas. Un mēs nevaram uzsākt, bet kā mēs uzsāksim, to mēs viņu pabeigsim. Mēs esam novilkuši to finišu līniju. Finišu līniju starts vēl nav. Dziesmas ir, viss ir izdarīts, tikai vajag ierakstīt. Tā kā mums ir baigie plāši. Mums ir nemitīgi koncerti. Nu, vasara tagad nobukojusies ir ar festivāliem UTT. Nu, īstenībā mums ir nedaudz varbūt savādāk, citiem ir nu, pierast tā, ka grupa brauc tūrē, tad viņiem 15 koncerti, tad viņi nobrauc tūru un tad met mieru. Ja? Mums jau tie koncerti ir nemitīgi katru nedēļu un tāda tūra viņa, es pat nezinu, vai mēs varam to saukt pat tūru. Ir, nu, tā ir tā mūžīga tūra, jā. Tas... Kamēr... Bet tas ir tas, uz ko jūs parakstījāties galu galā. Jā, tajās krustcelēs sēdējām un vilkām to pārku. Tikai pieredzes es pie tāda režīma, nedod Dievs, kāda nedēļa nav koncerts, tad ir depresija.
sāc pievērsties seriāliem. Un tad... Tad viņš zvana man. Jā, tad es izvēlēju. Kas jauns? Kas jauns, Jurka? Čau. Es beigās viņu nosauc par kas jauns. Jā, nu tad dosim jums iespēju darīt to, ko jūs darat vislabāk. Pulkstens 8:00, dāmas un kungi, Rīga radio koncerta sesijas sadarbībā ar Tavu skaņu un Vendeni. Noteikti palieciet kopā ar mums, jūs galvaspilsētas radio 94,5 FM.